Artūrs Krasniņš, Andris Keišs, Akvilīna Līvmana, Rūta Kronberga, Saules Meita, Imants Strads, Latvijas strelnieks, Lidija Doroņina Lasmana, Inese Puča, Jēkabs, Kurts Frīdriksons, Magda Lotte Auziņa, Lauris un Raita Sābelis, Daiga Kažociņa, Mazā Anastāsija, Ivars Selēckis, 16 jaunās filmās, programmā Latvijas filmas, Latvijas simtgadēju. Nāc un skaties kinovietās visā Latvijā. Uzzini vairāk lsm.lv/filmas100.